Re, viss ēters ir te! Kā novērst funkciju dublēšanos, efektīvāk izlietot valsts budžeta līdzekļus un attīstīt tiesu ekspertīžu institūtu? Tam revīzijā pievērsusies valsts kontrole, pētot šķēršļus ceļā uz vienotās tiesu ekspertīžu iestādes izveidi. Un šorīt uz zīmturību mums ir pievienojies valsts kontrolieris Rolands Irklis. Skaidrosim, kas Latvijā kavē valsts tiesu ekspertīžu institūta reformas. Labrīt! Labrīt! Reforma, jāteic, jau aktuāla šim institūtam vairāk nekā 10 gadu, kas nozīmē, ka arī secinājumiem tas plašāks vērtējums par garāku periodu, kur tad virzamies vai nevirzamies, bet varbūt atgādināt sākumā vispirms, kāds tad ir bijis šīs pašas reformas mērķis. Nu, kāpēc, kas vainas dzīvē bez tās, teiksim tā? Jā, nu, tiesa ekspertīze ir ārkārtīgi svarīga funkcija, patiesībā, varbūt mēs ikdienā ar to baigi nesaskaramies, bet tā ir svarīga funkcija, lai nodrošinātu tiesības uz taisnīgu tiesu, jo tāda saulēcīga, precīza, kvalitīva ekspertīze ir ārkārtīgi svarīga, lai noskaidrotu apstākļus lietā, iegūtu pierādījumus un tad spriest taisnīgu tiesu. Un tiešām šī reforma ir jau apritē vairāk kā 10 gadus, bet pirms 2 gadiem, 20. Gada vasarā, beidzot tika pieņemts tāds galva lēmums, kad vajadzīgs izveidot vienotu iestādi, proti kriminālistikas pārvalde, kas šobrīd ir valsts policijā, pievienot valsts tiesa ekspertīžu birojām, kas atrodas zem tieslietu ministrijas. Un likās, ka nu tagad beidzot tas lielais solis ir spērts un kad reforma ir uzsākta, bet nu, bija novērojumi, ka īstā reforma nesokās. Un tā arī bija motivācija mums uzsākt revīziju. Un tik tiešām revīzija atklāja, ka iestādes savā starpā nesadarbojas. Reforma plānā nospraustie uzdevumi netiek pildīti vai tiek pildīti tikai daļēji. Daudz uzdevumu, kuriem tur vajadzētu būt, vispār tur nav atrodami, un arī uzraudzība pār reformas īstenošanu tikpat kā nenotiek. Tā švaki izklausās diezgan. Nu diezgan švaki, jā. Vai ir arī secinājumi, kādēļ tā? Vai tā ir nevēlēšanās, vai tā ir kādi kompetenci trūkumi, vai kas ir par iemesliem? Un tas galvenais iemesls ir šie resoriskā pieeja, proti, lai reforma īstenot, ir iesaistīts vairākas iestādes. No viens puses tieslietu ministrija valsts tiesa ekspertīžu biroja, no otras puses iekšlietu ministrija ar valsts policiju. Vēl pa vidu visam ir valsts kanceleja, kura darbojās uzraudzības padomē, bet faktiski neviena no pusēm tā aktīvi nepiedalās šīs reformas īstenošanā. Un to vispilgtāk parāda, piemēram, fakts, ka ir plānots izveidot vienotas telpas valsts tiesa ekspertīžu birojam nākotnē, kur abas iestādes varētu darboties kopā. Tai pašā laikā projektējot šīs jaunās telpas, vispār sarunas nenotiek. Un telpas, lai pievienotu kriminālistikas pārvaldes kolēģis, principā netiek paredzētas. Tā vietā kriminālistikas pārvalde turpina attīstīt citu projektu. Savas Bruņinieku ielā savas telpas, jā, un piesaista ar Eiropas fondu līdzekļus, lai šīs telpas attīstītu. Līdzīgi notiek ar informācijas sistēmām, proti kriminālistikas pārvalde strādā pie informācijas sistēmas, kurā tad būtu šie ekspertīžu rezultāti, laboratorijas rezultāti atrodami, vienot uzskaitīti. Tad atkal netiek iesaistīts valsts tiesa ekspertīžu birojs, lai šo te informācijas sistēmu testētu un lai to nākotnē kopīgi varētu izmantot. Es saprotu, ka jūs neesat ne psihoanalītiķi, ne psihiatri, bet jums tā dziļākā motivācija, nezinu, varbūt cik tālu ir skaidra par to, vai tas ir nemākulības kaut kāds rezultāts vai kaut kādu apzinātu interešu, kā mēs mazam teikt, naudas apgūšanas motivēts. Ietekmes sfēru dalīšana. Nu, revidentiem runājot ar iesaistītiem ir radusies sajūta, ka nav īsta motivācija veikt šo reformu, proti katra institūcija dzīvo pa savam un iespējams pat netic īsti šīs reformas nepieciešamībai un mērķiem. Un līdz ar to šeit būtu tāda izšķirošana svarīga loma arī valsts kancelējai, kur kā daļa no šīs te uzraudzības padomas varētu labāk sekmēt to, ka iestādes savā starpā sadarbojas arī ministra kabinetam. Diemžēl jāatzīst, ka ministra kabinets arī nav līdz galam bijis informēts par reformas gaitu. Viena atskaita ministra kabinetā ir bijusi, bet jāatzīst, ka tā ir bijusi diezgan maldinoša. Ir uzrādīts, ka visas paredzētie pasākumi ir izpildīti un ieviesti līdz noteiktam datumam. Realitātē revidentiem pārbaudot pusi no šiem pasākumiem, vai nu nebija ieviesti, vai bija ieviesti tikai daļai. Kas ir šīs maldinošās atskaitas autors? No kurienes nāk maldinoša informācija? Nu, šī informācija nāca no Tieslietu ministrijas. Tālāk it kā ir uzskaitīts faktoloģiski, kas ir noticis, bet nu, pretī ir izpildi, un faktiski šis jautājums nonāca ministra kabineta ādaļā, faktiski bez diskusijām. Un ja faktiski būtu redzams, kā reforma sokās, tad visdrīzāk ministra kabinetam būtu iespēja uzdot arī papildus uzdevumus, lai pātrinātu šo reformu, bet diemžēl šis nenotika. Tagad ir jauna valdība, tās tapšanas procesā diezgan daudz tika runāts gan par horizontālām, gan diagonālām sadarbībām, kas ir nepieciešamas dažādu ministriju starpā, lai nu, tad lietas iet uz priekšu un process patiešām arī norit tā, kā tiem būtu jābūt. Ir kāds pamats cerībām, ka tā reforma varētu tad beidzot arī izkustēties, tā kā tā ir jābūt? Nu, pamats cerībām ir, tādā ziņā revīzija ir bijusi ārkārtīgi laicīga, un mums vēl ir 3 gadi, lai šo reformu tiešām īstenot.
Un otrs, tajā brīdī, kad mēs uzsākām revīziju, bija arī redzams, ka iestādes tomēr sasprojas savā starpā. Un tā sadarbība uzlabojās, un šobrīd jau kaut kādas darbības aktivitātes tajā virzienā notiek. Un mēs esam arī devuši diezgan īsu ieteikumu ieviešanas termiņu līdz šī gada oktobrim. Tā kā ir redzams, ka iestādes ir apņēmušās tomēr turpināt šo reformu virzīt uz priekšu, tā ka noteikti komunicēsim arī tālāk ar iesaistītiem ministriem un arī ministru kabinetu, lai paredzēt jauns pasākums, kas ir nepieciešams papildus pasākumu, lai reforma līdz galam nonāktu. Starp citu, ja ziņojumā valdībai no Tieslietu ministrijas ir bijusi uzrādīta aplama informācija, vai amatpersonas, kas šīs informācijas sagatavošanā piedalījās, kas to sagatavoja, vai tām ir paredzēta kāda atbildība? Nu, mēs šo informāciju noteikti sniedzam Tieslietu ministrijai, šobrīd sniegsim arī ministru kabinetam, tad viņiem ir iespēja izvērtēt, vai ir vajadzīga kāda atbildība vai nav vajadzīga tiem cilvēkiem, kas šo informāciju ir gatavojuši un snieguši. Ko tātad līdz oktobrim jūs skatāties, kā tiek iztenoti ieteikumi, un tad pēc tam attiecīgi pa pirkstiem, ja kaut kas nav izdarīts. Varbūt sarunas noslēgumā. Par budžetu, jā, šodien mēs, var teikt, piedzīvojam to leģendāro brīdi, kad no tehniskā budžeta, kas mums de facto ir stājies spēkā, valdībā sāksies diskusijas par budžeta izveidi. Kādas ir tās valsts kontroles, varbūt ekspektācijas no tā, kā tam būtu jābūt veidotam, ņemot vairāk tos lielos prasījumus un salīdzinoši mazās iespējas. Un arī pašas valsts kontrolas gaidas, ko jūs sagaidat? Nu, valsts budžeta apstiprināšana diezgan izaicinoša šajos apstākļos, tādēļ, ka ir daudz tiešām vajadzības, kas ir saistītas ar palīdzības sniegšanu iedzīvotājiem energokrīzes apstākļos. Un mēs jau esam vērsti uz uzmanību, ne tikai mēs par to, ka uz nākotni ir jāskatās to, kā mazināt budžeta deficītu. Mēs dzīvojam diezgan augsta budžeta deficīta apstākļos, valsts parāds pēdējos gados ir strauji pieaudzis, līdz ar to valdība ir jāmeklē kāda izejas stratēģija, kādā veidā šo budžeta deficītu uz nākotni mazinātu. Tā kā vajadzība ir daudz, un tas ir liels izaicinājums. Pašai valsts kontrolē nepieciešams lielāks finansējums? Mēs prasam pavisam nelielu pieaugumu, nedaudz vairāk kā 100 000 eiro, kas priekš mūsu budžeta ir salīdzinoši neliels.